Jūs ļoti daudz dzirdējāt, nemākat plānot, nav plāna, tēriņi neefektīvi. Iepirkumus vajadzētu veikt arī, nu, tā teikt, profesionālāk. Lemberkums gan citu vārdu vēl minēja. Nu, kāpēc jūs to visu nedarat? Vispirms vienotība atbalsta šos 2%, valdība un Saima atbalstīja, un mēs nevaram gaidīt solidaritāti no citām valstīm, ja mums nav pašiem ieguldījumi pienācīgi. Tad, cik godīgi ir šo termiņu atlikt līdz 2020. Gadam, nu, kad jau kādas citas valdības, tad lai ņem un šīs saistības izpildu? Nē, šis, starp citu, Eiropā, Igaunija, iespējams, ka ir vienīgā valsts, kur ir šie 2% no iekšzemes koprodukta. Un NATO dalībvalstis uzņēma ar patiešām lielu sapratni to, ka Latvija pieņēma lēmumu līdz 2020. Gadam sasniegt 2%. Un svarīgi, kas mums ir svarīgi solidaritātei saņemt, ka šeit ir ilglaicīga NATO karavīru tehnikas uzturēšanās. Un šeit es klausos politiķi, kas man kaimiņos stāv. Viņi grib iejaukties, acīm redzot, speciālistu priekšlikumos par to, kas mums vajadzīgs armijai. Es uzskatu, ka tas ir jāatstāj speciālistiem, lai speciālisti to labi saprot. Un ja runājam par tiem bruņu tehniku, ko Ušakovs minēja, tad es gribu teikt, ka cena ir viena mazāk nekā puse no jūsu viena tramvaja cenas. Vien vagona cenas. Tas ir labs arguments. Ja tik lēc tanks, no kuru mēs to darīsim? Un par